Re, viss ēters ir te! Labrīt. Šo svētdienu Madonas novada Meirānos notiks latviešu tautas gaišā ģēnija izcilā opera dziedoņa Jāņa Zābera piemiņai veltīti, nu jau par tradīciju kļuvušie mūzikas svētki. Jā, un koncertā Brīvdarbas estrādē pie dziedoņa memoriālā muzeja skanēs melodijas no tenora repertuāra, ārzemju latviešu autoru darbi tautas dziesmas, ko izpildīs Zābera pēctiķi. Jā, un daži no koncertu māksliniekiem ir viesos pie mums šorīt Guntars Ruņģis, Miervaldis Jeņš, Jānis Apens nav šorīt ieradies, no. bet mums ir Jelgavas Tirkijas kors vadītājs Ingus Leilāns un arī Mārš Žagars pie klavieriem. Labrīt visiem! Labrīt! Labrīt. Un labrīt dāmas, protams, arī. Protams. Es teicu labrīt visiem, tas jau ietvaros. Labi, joks pie malas. Jau tāda tradīcija tiešām trešo reizi šie mūzikas svētki notiek. Guntar, kas Jāni Zāberu pagājušā gadsimta 60. gados padarīja par spožu zvaigzni ne tikai mūsu mājās, bet arī jau krietni plašākās skatuves? Muzikalitāte, unikāls balss tembrs, dabiskums, artistiskums, dvēseles siltums un tembrs pāri visam pasaulē skaistākā balss. Manā uzturē. Tas ļoti skaists raksturojums. Šī vieta, vecais ceplis, Meirāna vecais ceplis, protams, ir mākslinieka dzimtās mājas. Kas ir tā aura, tā noskaņa, kas valda šajos koncertos, kad jūs esat tur? Nu, iedomājieties, aivieksti blakus, ozoli, smaržo, zied puķītes. Cilvēks iebrauks no visas Latvijas. Tie ir tiešām mūzikas svētki. Mhm. Cik plaša būs tā mākslinieku plejāde, ko tad varēs baudīt? Nu, mākslinieki ir, kā lai saka, vislabākie šoreiz, kā vienmēr. Šaubu. jau pieminētie. Tā tad vēl koncertā piedalās Dināra Rudāne, tā tad Jānis Apēnis, Dainis Skutelis, Dāvis Līcītis, Arvīds Žilinska, vokālistu konkursu laureāts, viņa koncertmeistere Anita Cinkmane, tā tad Tirkijas koris, jau pieminētais, jā. Un mūziķi Kaspars Kurdeko, Islas bundzinieks, Modris Laizāns, basģitāra tautas dziesmās un Mārcis Sauziņš, ar ko mēs jau ilgus gadus sadarbojamies. Kā ir ar Zābera zelta repertuāru? Kas tad izskanēs koncertā? Skanēs gan Antiņš, tas ir kā katru gadu Antiņš skan pirmais, tas ir kā vizītkārta šim pasākumam. Tātad dziedās Rudolf Āriju no Bohēmas, Dainis Skutelis, no Rosini Seviļas bārdziņa skanēs Figaro kavatīne. Tātad no Mozarta buriflautas Nakts karalienes ārija, slavenā Lauretas ārija no Puccini Džanijas Kiki, protams, Brino Ses, spāniešu romance un tautas dziesmas. Bloks vesels Jura Kuloko apderēt. Tas būs īpaši šim pasākumam atjaunots projekts. Mienvaldi, jūs sakā ievēl kā telpu un vēlties kaut ko papildināt. Es vienkārši gribēju, sēž mūsu direktors muzikālais, Mārš Žagars. Urrā, vēl neskanēja, tu līdz skanēs. Jā, un es vēl gribētu arī vēl pieklāt pie tā, ka dziedoņiem Jāņa Zābera muzejs. Manuprāt, tas ir vienīgais Latvijā. Reāls muzejs, kuru brauc skatīties, klausīties un dziedoņiem. Jā, laikam es nezinu nevienu citu. Izklausās tiešām tāda skaista noskaņa svētdien koncertā valdīs, bet nu šorīt arī mums kas muzikāls no jūsu puses, ko dzirdēsim? Gara šī naksniņa Jura Kuloko apderē. Lūdzu, lai skan. Sunny.
Šo svētdienu, jā, Madonas novada Meirānos izcilā opera dziedoņa Jāņa Zābera piemiņai veltītie mūzikas svētki. Šeit neliela ieskaņa rīta panorāmā, parunājām arī tik tiešām par viņa unikalitāti, bet to visu daudz niansētāk noteikti varēs baudīt. Mākslinieki, paldies jums visiem par viesošanos.